Re, viss ēters ir te! Jau rītvakar Ziemassvētku vakars, kad daudzās ģimenēs, šaurākā vai plašākā lokā būs klāts svētku galds, skanēs mūzika, mirdzēs eglīti un bērni priecāsies par dāvanām. Taču iespējams, kādam svētku laiks tikai sāls sienas satraukumu vai skumjas, jo trūkums ļauj domāt vien par izdzīvošanu, nevis par svinēšanu, iespējams ir sarežģījumi ar veselību vai attiecībām ģimenē, vai arī visu dzīvi kājām gaisā apgriezis karš, kā tas ir arī daudziem ukraiņu bēgļiem Latvijā. Un šorīt uz sarunu aicinājām Elmāru Pļaviņu, lai pārunātu Ziemassvētku sirdsmiera rašanās noslēpumu un kādu lomu tajā spēlē palīdzības sniegšana citiem. Jā, un atgādinām, Elmārs Pļaviņš ir bruņoto spēku vecākais eksperts militāris starptautiskajos reliģiskajos jautājumos un bijušais virskapelāns. Labrīt. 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 Paldies, ka radāt iespēju pie mums atnākt. Tēze, ka garīgi šajos svētkos var gūt tik, cik atdot citiem. Nu, tas varbūt es kaut ko kombinēju no tēzēm, kas ir dzirdētas man sakrājušās, bet kā jūs tiešām teiktu, cik liela loma šo svētku radīšanā ir palīdzēšanai citiem? Nu, Ziemassvētku vienmēr ir tāds laiks, kad gribas palīdzēt un reizēm tā citi saka uzspiest, tā palīdzība ir jau pa daudz un tā dod atkal pretējo efektu depresiju un citas lietas, bet es domāju, ka visu gada garumā vajag palīdzēt un ja ir kaut kāds vajadzības vai problēmas, tad vēl īpašāk. Un tādā ziņā jau man ir prieks tajā lielajā bruņoto spēku ģimenē būt sadarbībā ar aizsardzības ministru, ārlietu ministriju, tad mēs dažādus projektus jau kā virskapelāns, ka es biju kopā ar kapelānu dienestu darbojamies, ne tikai domājot no 14. Gada par Ukrainu, bet mazlietiņ arī par Latvijas iedzīvotājiem un sadarbībā ar bruņotiem spēkiem, zemesardze, dažādām vienībām no Latgales līdz Kurzemei spējām palīdzēt, apģērbt, aizsūtīt pārtiku. Es tieši gribu jautāt, kas tas bija par pabalstu, atbalsta veidu, kāda veida palīdzību? Tātad tā bija tāda koordinēšana vairāk, loģistika, transports izmantojot bruņotos spēkus? Jā, tā bija vairāk tāda koordinēšana, draugi no Vācijas, Zviedrijas, Francijas, palīdzēja ar produktiem, ar drēbēm, ar apaviem un vēl nesen Ogres novadam devām, vēl nesen Valmierai un tulīt jau šodien ienāks viena liela krava ar drēbēm un apaviem no Zviedrijas Kuldīgā, Saldu un tad Kurzemes rajonā šiem iedzīvotājiem dosim. Tā kā tas ir tāds maziņš atbalsts, vēl neskatoties uz to, ka ir kara situācija un daudz domājam arī par Ukrainu, kā viņiem palīdzēt. Un jau no 14. Gada mēs ar bruņotiem spēkiem, aizsardzības ministrija, ārlietu ministrija, tāds labs kopdarbs ir veidojies 600 tonnas, vairāk bijām aizveduši līdz plašam kara sākumam 24. Februārim Ukrainā, bet jau no 24. Februāra tad šīs nevalstiskās organizācijas vai fondi, nu tā bija akal cita pilnīgi šobrīd iesaiste un es kā koordinators caur uzņēmēju mieram Ziedot LV ļoti daudz sākumā un citas organizācijas un arī šobrīd uzņēmēji dažādi esam visu laiku tādā procesā, lai atbalstītu, palīdzētu, iedrošinātu un paldies tiem uzņēmējiem. Vienmēr, kad īpaši jau uzņēmēju mieram skatos, kā beidzās viņiem tā naudiņa, tā man jau zvana Ieva Drikst un saka, viss naudiņas nav vēl mār, vairāk neko nevarēsim nopirkt. Tāpēc divām dienām atkal tiek ieskaitīts un atkal kaut ko var nopirkt un atbalstīt, palīdzēt un iedrošināt arī tur Ukrainā. Jā, es domāju, arī cilvēki individuāli, kā jau jūs minējāt, ir dažādas organizācijas, kas arī ir iesaistītas šīs palīdzības sniegšanā. Tādā gada nogalē saliekot, nezinu, svaru kausos to gandarījumu un to iztērēto enerģiju vai to, kas ir atdots un ir iegūts, jūs mēdzat tā vienkārši pavērtēt un saprast, ka jā, šī došana patiesībā tik daudz dod arī atpakaļ. Jā, tas ir interesanti. No vienas puses, jā, tā došana dod atpakaļ tādu prieku, bet šobrīd jau man personīgi ir tāds nogurums sakrājies, ka liekās jau būs pa traku, bet no citas puses, atkal redzot tās sejas, kas ir iepriecināts, vai tos vecos cilvēkus, kur bildes tiek atsūtīts, ka viņiem ir dots tas palīdzības kāds
sūtījums. It kā mazumiņš, bet mazumiņš, jā, un šeit jau mēs arī redzam bildēs, kā zemesargi dažādās vietās, dažādos laikos sniedz tās pakas un dod to iedrošinājumu. Tad tas dod atkal jaunu prieku, jo īpaši jau no 14. Gada, kad sniedzām palīdzību Ukrainai, likās to vienu kravu sagādāt, kas vairāk kā 15 vai 20 tūkstoši eiro maksāja, liekas pēdējo reizi to darīs. Bet redzot to prieku, to saņēmēju prieku, to iedrošinām arī šodien par Ukrainu runājot, aizsūtot viņiem kādu nepieciešamu lietu un pēc tam atsūtot, ko viņi ir darījuši, kā viņi ir to mantu izlietojuši, kā tas guļamais viņus ir sasildījis tajā ierakumā, tās dod atkal jaunu spēku un jaunu iedrošinu. Kas tāpēc ir ar palūkšanu, ar iespēju palūkt palīdzību? Jo man šķiet, ka ir tāda, nu, zināma, nu, pretestība, daudziem varbūt vienkārši tāda pašcieņa neļauj, tā, nu, kā tad es tā iešu un prasīšu, tad cīnās, plēšās līdz galam cilvēki. Kā jūs teiktu, vai viegli ir lūgt palīdzību citiem? Droši vien ir daudz grūtāk dot. Nē, daudz grūtāk lūgt nekā dot, un ar to daudzi saskarās tieši tā, kad lūgt palīdzību jau liekās, tad jau jābūt kādā izmisumā, jānokļūst kādā visgrūtākā situācijā, bet nu, mums jāmācās, ļoti daudz mums jāmācās arī lūgt palīdzību. Es ar tā līdz galam nemāku. Tur ir labi, kad uzņēmēji mieram meitenes un zēni un uzņēmēji, kas prot visu pareizi salikt un sakārtot un arī pārējās organizācijas, bet nu šobrīd mums ir jāmācās gan lūgt, gan arī dot. Jūs arī ļoti godīgi un vērtīgi atzīmējāt, ka nu jau tas nogurums ir tik liels, nu ka varētu arī būt drīz par traku. Nu vai šis laiks ir tas, kad mums arī ir jāiemācās, nu, apstāties un padomāt, jo parasti jau saka, ka tas svētku laiks ir tāds pārdomu laiks, kurā, nu, katram no tā sava skrējiena, kādam tas ir darbs, kādam redz palīdzības sniegšana, bet apstāšanās arī ir ļoti, ļoti svarīga. Vispār jau, ja mēs mākam apstāties, es citiem mācu apstāties. Pats reizēm līdz tam nenonāku. Ja? Un tad man daudzi kolēģi, draugi saka, nu, jāmācās, te var apstāties. Jo apstājoties, esot tajā klusumā, mēs šodien cilvēki nemākam būt klusumā. Mēs ienākam mājās uzreiz radio vai televīziju, uzreiz ir ieslēgt. Un no klusuma mēs tā kā baidamies. Bet tieši tajā klusumā reizēm Dievs var tieši tad mūs var uzrunāt, kaut kā stiprināt, jo ja mums pašiem nav tas miers sirdī, nav tas prieks, nu kā tad mēs ilgstoši varēsim citiem palīdzēt un dot to iedrošinājumu. Un šobrīd tas Ziemassvētku laiks jau tūlītās ir. Domājam par Kristus dzimšanu un tieši tādā veidā jau Dievs ir savu mīlestību parādījis ar Kristu. Nu, jūs jau pieminējāt, faktiski šiem svētkiem ir ļoti daudz dimensiju, gan reliģiskā, gan arī tā maģiskā saulgriežu, ja, kas arī tiek atzīmēta, dimžēl arī popkulturālā un patērnieciskā, bet nu, bez tās laikam arī grūti mūsdienās rietumu pasaulē iedomāties svētkus. Kā jūs teiktu šo robežšķirtni, ko mēs sagaidām, arī jaunais gads kā robežšķirtni, nu, tomēr mēs zinām, grūtībās jau nekas no tā nebeidzas, arī karš, dimžēl nebeigsies, tirānija saglabājas, pret ko jācīnās arī ukraiņiem. Kas būtu jūs novēlējums, ko izteikt gan mūsu skatītājiem, gan nu, ikvienam, kas var un vēlas palīdzēt, vai palūgt, vai iedot? Tā viena no galvenām lietām ir nezaudēt cerību. Ja mēs zaudējam cerību, mēs zaudējam ticību, un vispirms jau es kā kapelāns arī savā sirdī, tad teiktu un arī mācītājs un arī topošā Ikšķils Baptista draudzītē darbojošo šobrīd, tad teiktu, ka nezaudēt cerību, ko Dievs dod mums šodien. Un dažādos veidos tad mēs to varam saņemt caur apstākļiem, caur cilvēkiem, caur kādu labu vārdu pasakot. Ja? Tā kā nezaudēt cerību un ticību, kad labais uzvarēs. Un Dievs vienmēr ir devis spēku un nevienmēr uzreiz ir atbildes. Jā, domājot arī par to Ukrainas karu, bet redzot, kā viņi cīnās, kāda ir šo karavīru motivācija, kā viņi reizēm, kad es viņus mierinu, ka viņi kā tuvinieks zaudējuši, pa telefonu arī nesen zvanot, viņi saka, ko tu raudi? Mēs izturēsim, mēs apglabāsim kā varoni šo cilvēku un godināsim viņu, bet jūs turaties un sūtat palīdzību. Nezaudēt cerību. Lielas paldies par šiem spēka vārdiem, par paldies. Sarunu, par to, kā atnācāt arī jums priecīgu Ziemassvētku. Jā, jums un lai jūs to sāktāties. Paldies. Paldies. Ilmārs Pļaviņš.